Otrais vilnis. Tā palīdzības sniedzēji Ukraiņiem vērtē Latvijas iedzīvotāju milzu atsaucību plūdos cietušajiem cilvēkiem. Nenovērtējams atbalsts ir arī nauda, jo jau šodien veikti pirmie pārskaitījumi partneru organizācijām, kas pirmās nepieciešamības lietas pērk un nogādā uz plūdu teritoriju. Tikmēr Ukrainas prezidents kritizējis lielās starptautiskās palīdzības organizācijas par to kūtrumu. Plašāk par to visu Aizkīns reportāžā. Gumijas zābaki, teltis, segas. Rīgā Ventspils ielā 53 ziedojums Hersonai šodien nes viens pēc otra. Lai cilvēki tomēr nenosalst un lai būtu ar ko apsekties. Kas tur ir sega? Sega un spilveni. Ziedojumus atnesus arī ukrainiete, kura no kara patvērusies Latvijā. Ir jāpalīdz. Mēs visi esam viena ģimene. Neatkarīgi no pilsētas, mēs esam ģimene. Mēs esam izmētāti pa visu pasauli, bet neesam vienaldzīgi pret cita bēdām. Mēs jau iekšēji runājām un jūtam, kad ir tāds nu, tiešām otrais lielais vilnis. Šobrīd ir sajūta, ka, nu, kā kara sākumā. Mēs mēģinām rēģēt ļoti teātri, mēs jau nosūtījām mums sadarbības partneriem naudiņu, lai viņi tur varētu iegādāties ātrāk, nekā mēs vestu no kaut kurienes to. Viņi jau šodien iegādāsies ūdens sukņus. Rēņa Pozņika telefona WhatsApp grupās iet tikpat karsti. Vajag laivu lūdz draugi. Можем ее завтра с конвоем отправить. Здорово, привет, Ренис. Да, надо, передавай, как-нибудь придумаем, заберем. Taču Twitter konvojs gatavs dzīt arī ūdens cisternas un citas lietas. Normāls, funkcionāls ūdens mucas dar gan piekabas, gan arī, nezinu, kādas pienmašīnas, varbūt vecās. Bet kur tā muca ir darba kārtībā, tādas noteikti dar. Simtiem eiro stundā iebirst ziedot LV palīdzības kontā Ukrainai. Par šo naudu pirks lielās lietas. Atsūknēšanas iekārtām, lieliem ģeneratoriem, tas, kas nodrošina tādu infrastruktūru. Mēs pašlaik tieši uz to arī koncentrējamies, uz tādām lielākām lietām. Paldies ziedotājiem, ļoti liela atsaucība. Es domāju, mēs to varam. Tikmēr Ukrainas prezidents jau kritizējis starptautiskās organizācijas un viņu darbu. Mums vajadzīgas starptautiskas organizācijas, piemēram, Starptautiskā sarkanā krusta komiteja, lai tās nekavējoties pievienotos glābšanas operācijai un palīdzētu cilvēkiem okupētajā Hersonas reģiona daļā. Katrs cilvēks, kurš tur mirst, ir spriedums šīm organizācijām, kas aizmirsušas, kā glābt dzīvības. Ja šīs katastrofas vietā tagad nedarbojas šīs organizācijas, tas nozīmē, ka tās nepastāv vispār. Kāpēc Latvijas sarkanais krusts aktīvi neiesaistās palīdzībā Ukrainai šobrīd, kad ir lielā plūdu nelaime un visa pasaule principā dara visu, lai palīdzētu? Nu, no Latvijas mēs uz plūdu zonu neesam braukuši. Jā. Kāpēc? Kāpēc? Nu, nav mums tādas brigādes, kas varētu braukt uz turienu uz Hersonu. Es nevaru atbildēt par prezidenta Zelenska izteikumiem, un manuprāt, tas ir nekorekts izteikums, tāpēc, ka Ukrainas sarkanais krusts ļoti daudz ko dara Ukrainā. To, ka lielās organizācijas reaģē daudz kūtrāk, novērojuši tie, kas Ukrainai palīdz jau kopš kara pirmās dienas. Es kaut kā viņās esmu jau krietnu laiku apakaļ, nu, teiksim tā, vīlies. Arī redzot, kā viņi tur tieši Ukrainā uz vietas, viņa tā darbība notiek. Man arī ir mazliet skumji, ka mēs skatāmies tām lielajām starptautiskām organizācijām, kuru loma miera laikos liekas ir ļoti laba, bet tādu krīžu laikās mēs viņus tiešām nedzirdam. Es saicinātu, jā, starptautisko sarkano krustu un arī vietējo krustu sarkano, nu, tiešām parādīt, kāpēc šīs organizācijas ir dibinātas. Tikmēr Latvijā, kur iedzīvotāji vēlme palīdzēt plūdos cietušajiem cilvēkiem un dzīvniekiem ir ļoti liela, organizācijas pat pagarinājušas darba laiku. Piemēram, tavi draugi angārs atvērts līdz 9:00 vakarā, bet naudas ziedojums var veikt visu diennakti. Aikīns, Ivāns, Latvijas televīzija.